Ja vēlaties ikdienu piedzīvot dzīves prieku, nedomājot par to, kāda izmēra apģērbs jums ir mugurā, un vienmēr būt pievilcīgā formā, izvēlēties apģērbu, ko radījuši Ulla Popken, dizaineri un modelētāji. Lielu izmēru modes apģērbu zīmols Ulla Popken ir atradums dāmām ar plusa zīmi, jo katrs tā radītais apģērbs un aksesuārs dāvina jums modes dizaineru un modelētāju vēstījumu, saņemiet komplimentus un apbrīnus šodien, baudiet savu sievišķību tagad un vienmēr. Šis apģērbs glabā delikātus noslēpumus, ļaujot izcelt skaisto un uzmanības vērto. Tādas nozīmīgas detaļas kā piegriezums, materiālu izvēle un dīļu izvietojums, kas slēptas citu acīm, jau gadu desmitiem iedvesmo krāsainākai dzīvei miljoniem sieviešu visā pasaulē. Mēs piedāvājam apģērbus sākot no 42. Izmēra ikvienas sievietes gaumei. Casual klases apģērbi lieliski piemēroti būs jūsu ikdienai. Draudzīgas cenas un kvalitatīvs ikdienas modes apģērbs, kas ir gan gaumīgs un ērts, gan viegli kombinējams dažādās variācijās. Pārliecinātai sievietei izvēle būs City klases apģērbs. Dažādas bikses, džemperi un blūzes elegantam koptēlam, kas piešķirs sievišķīgu stilu ikvienai sievietei. Īpašākiem notikumiem un svētkiem Selection kolekcijas apģērbi, kas ir klasisko vērtību apvienojums ar modes tendencēm un ļauj justies skaistai un pārliecinātai vienmēr. Ulla Popken veikalos atradīsiet gan vilinošu apakšveļu, ērtus, mīkstus un modernus mājas tērpus, gan modelējošās zeķes un zeķu bikses, kas izcels daili un pašpārliecinātību. Jums noteikti piestāvēs un jūsu vēlmes īstenos Ulla Popken radītie apģērbi.